Nesen kļuva zināms, ka Gazprom esot vienojies ar vairākām lielām Eiropas enerģijas kompānijām par Nord Stream 2 jaunu gāzesvadu izbūve Eiropā, kas izslēgt Ukraina kā tranzītvalsts, krietni palielinot Krievijas ietekmi par Eiropas enerģijas tirgu kopumā. Lai šo projektu varētu apturēt, ir faktiski jātiek klāt pie tā līguma teksta, lai konstatētu, vai viņš ir vai nav pretrunā ar Eiropas likumdošanā, kur ir stipras aizdomas, ka viņš ir pretrunā ar Eiropas likumdošanu, kas nosaka, jābūt konkurencei. Tātad no savas puses, no parlamenta puses, mēs strādāsim pie likumdošanas maiņas, kas iedot Eiropas komisijai to vajadzīgo ieroci, lai apskatītu to līgumu, konstatētu, ka viņš ir pret Eiropas likumiem un līdz ar to apturēt šo projektu kopumā.